Labi, es padalīšos ar vārdu. Viņš ir diezgan atkal tāds paplašs. Es šo to jau esmu stāstījis, bet nu, dotajā momentā viņš būs nedaudz vairāk, nedaudz varbūt arī dziļāk, izvērstāk, varbūt vēl ir kaut kādas kopsakarības, kas ir tādas interesantas, kas, kā saka, simpatizē patiesībā un ir patiesības pusē tā izteikties, jo tas iekšē stiprina. Līdz ko mēs sadarbojamies ar patiesības graudiem, ar patiesības, tā teikt, šo te izpausmi, tā godīgi sakot, iekšā ienāk tāda ļoti spēcīga, stabila pārliecība par lietām, un mums vairs nav jābažījās par dzīvi. Tāpēc, ka patiesība rūpējas par mums, patiesība gādā par mums, un patiesība atklājas sevi mums. Protams, ka mēs esam cilvēki, kas apgūst šīs te lietas, un nebūt mēs neesam absolūti un perfekti un ideāli, tas ir skaidrs, bet patiesība tā tiek investēta mūsu sirdīs saskaņā ar to, ko Dievs ir noteicis, un viņš ar svēto garu, kā saka, šo dzīvo vārdu iegūt mūsu sirdīs, lai mēs no tā, kā saka, iegūt to pastāvīgo labumu, kas ļauj mums nodzīvot dzīvi līdzsvarot. Labi, es te beigšu darunību. Vienmēr sakot, tēma ir diezgan tāda paplaša, un es zinu, ka es viņu nu, šodien noteikti nebeigšu, bet teikšu tā, ja. Es iešu pāntu pa pāntam. Es nezinu, vai es teiksim, varēšu te vairākas pāntas pat šodien apskatīt, ja, bet es paņemšu, pieturēšos pie viena konkrēta pānta, nu tad es tā teikt, uzšaušos uz visām pusēm, tad ņemšu nākamo pāntu un atkal šaušos uz visām pusēm, ņemu nākamo un atkal tā teikt, viss, kas tur, kas apkārt ap to pāntu varētu būt tāds interesants, jā, bet kopumā mēs ejam uz vienu strateģisko punktu, jā, un iet runa par to, ka ne visi, kas uz mani saka, kungs ies debes valstībā. Šausmīgi raksta vieta, viņa ļoti paralizējuši un biedējoši, ja mēs neiegūstam atklāsim skaidrību par to visu būtis, vienkārši tev trietas sienā, godīgi sakot, nekādas cerības tev neatstāja. Ej, nu sazinu, vai es esmu droši par to, kad es neesmu to skaitā, kas tā pateiks kungs, vai tad es neesmu darījis to, un pēkšņi, kā saka, Jēzus Kristus, kas ir durvis manā dzīvē, pēkšņi ir slēgts, tā izpildījumā, teiksim, tā aizslēgts. Es netieku vairs nekur, jā, un es esmu pievilcis, interesanti gan. Redziet, es domāju, ka faktiski tiešām cilvēki ļoti saspringš par šo rakstvietu nāks lasīt arī, teiksim, grāmatās, kā viņi tiek skaidrot, un godīgi sakot, mani nebiedē nemaz, jo es, acīm redzot, operēju citu argumentāciju, un ar to es arī gribētu padalīties ar jums, lai mēs ieraudzītu lietas, par ko tad galā šī te rakstvieta, uz ko viņi zīmējās, uz kādu, teiksim, cilvēku grupu vai kategoriju zīmējās šī te rakstvieta. Vispirmākārt, es pat apsteigšu notikumus un pateikšu tādu lietu, ja, ka Dievs šos cilvēkus identificē kā ļaundarītājus. Tie ļaundarītāji ir likuma pārkāpē, kā grieķu valodā saka. Ja. Un tas nozīmē to, ka viņi nepakļaujās bauslības likumiem, viņi nepakļaujās Dievu gribai, un līdz ar to tā ir konkrēta kategorija, kas nedzīvo zem žēlastības, bet dzīvo zem likuma. Dzīvo zem likuma. Mums ir skaidrs, ka mēs nedzīvojam vairs zem likuma, mēs dzīvojam zem Dievu žēlastības, un tā ir atšķirīgā nots. Kas mūs atdala, tā teikt, no šiem cilvēkiem, kas, kā saka, ar Jēzu nav satikušies un nav iepazinušies. Viss konteksts, kā es redzu, viss konteksts, sākot ar Mateja evaņģēlija 7. Nodaļā 15. Pantu, faktiski viss konteksts runā par vienu skaidru kategoriju, tā teikt, uz ko faktiski centrētie visu uzmanību un par ko tie iet runa. Iet runa par viltus praviešiem. Iet runa par vilts praviešiem. Es uzreiz apsteigšu notikumu sakot ar vienu lietu, ka mēs bieži vien ļoti vispusē un ļoti ātri dodam, kā lai pasaka, dodam slēdzienus vai konstatējam kaut kādas lietas tikai tāpēc vien, ka, teiksim, kristietis kaut kur ir kļūdījies vai kaut kādā veidā pat centies būt pravietot un viņš ir aizšāvs garām šo pravietam. Viņam ir momentāli birka visu, ka viņš ir vilts pravietis. Tā nav pareizība, jā, mēs visi esam mācekļi, kas kļūdās. Mēs visi esam mācekļi, kas kļūdās, mums ir tiesības kļūdīties, un tā ir skola, kas mūs, kā saka, nu, pavada nepārtraukties, kā saka, izlaiduma eksāmeni, ja izlaiduma, tā teikt, svinības tu nepastāv, mēs mācamies nepārtraukt. Un vilts pravietis pēc būtības ir faktiski viltīgs. Viņš ir mels, viņš ir viltīgs, viņš nenostājās Jēzus Kristus pusē, viņš nenostājās patiesības pusē, viņš ir viltīgs. Viņam ir savas intereses, kuras viņš aizstāv, kuras viņš pārstāv un kuras viņš, kā saka, acim redzot kaut kādā veidā, tā teikt, pavēstīja ar cilvēkiem, kas ir gatavi ieklausīties, varbūt šajās muļķībās un murgos. Tas ir vesels tāds, kā lai pasaka, cilvēks, ja, kas attiecīgi operē ar kaut ko, un es domāju, ka viņš varētu būt arī cilvēks ar Bībeli rokās, tikai ar tā atšķirību, ka faktiski viņš ir atslēgts no dzīvības gara. Jo burtam ir jāelpo, burtam dzīvi, rakstītam vārdam ir jāelpo, tam jānāk ir no Dieva sirds, un mēs faktiski mums sprediķos vai vispār svētrunās vai draudzē ir jāatdzīt Dievas runājošā sirds. Ko vilts pravieši, protams, nekādā veidā adekvāti nevarēs mums nodot un nevarēs mums nekādā veidā pavēstīt. Viņi nepieder Jēzum. Viņi neko nezin par Dieva sirdi, viņi neko nezin, viņi tajā ziņā ir absolūti muļķi.
Es pat domāju tā, mums nav jācenšās būt baigi perfektiem zināšanās attiecībā uz Bībeli, rakstu vietām un tā tālāk. Protams, ka mums ir daudz, kas jāzina patiesība, mums, kā saka, pozicionē, nostabilizē un tā tālāk, un meli faktiski arvien vairāk un vairāk zaudē, gūstot mūsos nu, patiesībai virsroku. Bet, bet es uzskatu, ka galvenais, kur mums jābūt, ir tiešām lietpratējiem un kur mums ir jāiepazīst lietas, tas ir mīlestība. Tā ir mīlestība, Dievs ir mīlestība, un es domāju, ka šajā ziņā mēs varam tā teikt viens ar otru sacensties, ja? Un jo vairāk mīlēsim, jo labāk būs. Tā kā mīlestība tas ir tāds absolūts faktiski, tāds nu, galvenais, garīgais, kā saka, kriterijs, ja tā var izteikties visai mūsu garīgai dzīvē kā tādai. Un tāda mīlestības gaisotnē, mīlestības pozicionēti un, un visā tā ziņā mīlestības virzīti un vadīti un apskaidrot, mēs varam tā teikt arī mēģināt iedzināties rakstos, ko tā mīlestība uz mums runā konkrēti. Vien sakot, 7.15, Mata evaņģēlā 7.15 ir šāds te pāns sargieties no vilks praviešiem. Kas pie jums nāk, nevis jūs pie viņa, nevis mēs pie viņiem, bet viņi pie mums nāk, augi drēbēs, bet no ēšpuses tie plēsīgi vilki. Šī rakstvieta skana gaiši parāda tādu vienu lietu, ka viņi nāk maskētā formā. Viņi neparāda savu būtību uzreiz, viņi piesedzās ar augi drēbēm, jo faktiski viņi nāk pie ganāmpulka. Viņi nāk pie ganāmpulka. Un zinām veidā viņa motivācija ir tāda slīpēta un viltīga tajā ziņā, lai nenobiedētu augs. Bet būtībā viņi grib vienu, viņi grib sašķelt un sabiedrināt visu lupat levelus, tāpēc ka vilki bandīti. Vilki bandīti un vilki ir vilki. Redziet, kas paliet, ja jūs esat vispusēji kristieši un jums ir ļoti svarīga forma, kā viss tas izskatās ārēji, bet nespējat ieraudzīt būtību, jo tad būtībā nu, jūs esat uz slidrāk ceļu, jo faktiski jūs varat viegli piečakarēt, es ļoti atvainies, kas tā saka. Jo redziet, ir svarīgi atpazīt savu tām auju drēbēm, ir atpazīt auju sirdi, ja tā, tās ir auju vai tās nav auju. Kas tur galgulā ir? Un es zinu vienu lietu, ka faktiski pirmais ļaujiet cilvēkiem runāt un jūs sadzirdēsiet. Ļaujiet cilvēkiem runāt, un jūs sadzirdēsiet. Vai jūs atpazīsiet savu tēvu balsi, kad jūs dzirdat kādu, kas, kā saka, varbūt tā Bībelē rokās kaut ko tur pavēst vai runā. Ja vienalga kaut kādā veidā sakara vai cita evaņģēli, vai citi raksti, vai varbūt arī cita reliģija ir laba un pieņemama un tā tālāk. Es vienmēr ieklausīšos ar sirdi tā otra cilvēka sirdī, un tad es mēģināšu saprast, vai tu es dzirdu tēva balsi. Vai caur viņu nāk šī tēva balss inspirācija, vai es varu droši paļauties viņu sacītam un teiktam. Tāpēc saka vēlreiz, nestiedzieties, protams, pārbaudiet, ja kā Dievs saka garus, ja un tā tālāk, bet katrā ziņā mēģināt sadzirdēt, ko tad viņi runā. Un pat ne jautājums, vai viņi runā precīzi vai neprecīzi, atbilstoši vai neatbilstoši, jautājums ir faktiski, kāda tā gaisotne pavada tas viņu teikto. Ja cik lielā mērā tur ir atkal, es teikšu, tā mīlestības klātbūtne, kas jums būtu tā kā jāiepazīst, ja mums visiem būtu viņi jāiepazīst. Bībā saka skaņa gaiša, ka mums ir no tā jāsargās, mums ir jāsargās no vilks praviešiem, mums ir jāsargās vispār no viltīgiem, tā teikt, netīriem, motivētiem cilvēkiem, kas nāk ar zinām zemisku aprēķinu un tā tālāk. Ja? Šis ir tās diezgan komplekss vārds, un ja mēs paskatāmies vēl tās paralēlas rakstu vietas, tad var ieraudzīt tādu vienu lietu, no kā vēl, teiksim, brīdien Jēzus Kristus, viņš brīdien no daudzām lietām, no kā mums būtu jāsargās, ja viņš šeit teica, ka mums ir jābīstās, ja, kā saka, neiet arī Dieva adusā, sargāties ar vajag no šīm lietām, ja, tātad mums jāiet Dieva adusā, kur ir miers. Un es ceru, ja mēs ieiesim, tad es saprotu vienu lietu, ka vilku gaudošana nevarēs izkustināt šo sabatu, nevarēs izsist, tā teikt, šo sabatu gaisot, tā teikt, un mēs būsim pasargāti un tādā veidā. Labi, bet jūs zināt, ja, ka faktiski Jēzus Kristus man tās rakstvietas ir ļoti daudz uzrakstīts, es viņus, protams, tagad šodien te neizklāstīšu, bet patieši galveno, ja, no kā mums būtu jāsargājas. Viņš teica to, ka mums jāsargās no farizēju mācības, mums jāsargājas arī no saduķēju mācības. Zinot šīs ir divas sekts jūdu sistēmā, ja tā var izteikties, jeb jūdu tajā vēsturiskajā posmā, protams, viņam bija savu pārliecību, bet es saprotu vienu lietu, abi šīs sekts, jeb abi šo reliģisko kustību pārstāvu kļūdījās, tad, kad viņiem bija jāsastopās ar Jēzus Kristu tiešā veidā. Faktiski viņi bija tādi ļoti izteikti aktīvisti, viņus izprustā. Ja vienu no tiem, protams, sadarbībā ar politisko vāru, ko pārstāvēja Herodes sistēmu, bet vienmēr sakot, mums ir jāsargās no šīm lietām. Un es saprotu vienu lietu, ja es klausīšos farizeismā, ja es klausīšos saduķismā, ja tad godīgi sakot, nekur tālu es netikšu. Bet ka pirmā kārtā viņš arī vēst vienu lietu, ja ka faktiski ir jāsargās no farizēju liekulības. Ir jāsargās no farizēju liekulības. Tas nozīmē to, ka faktiski viņus neinspirē Dieva gars. Liekulība visur ir tur, kur Dieva gara iztrūkst, ja, un tad principā tad, kad mums liekas, kā vajadzētu darboties Dievam, Dievs nedarbojas, bet mums liekas, ka viņam vajag darboties, mēs mēģinām tātad izpildīt šo iztrūkumu pašu saviem spēkiem, un tad stājās tā vietā liekulība.
neīstums, liekulība, kaut kas tāds, kas godīgi sakot iekšēji atgrūž, tu jūti, ka tajā sirds nav iekšā, bet cilvēks kaut ko tur dar, un principā sirds stāvoklis tiek pilnīgi ignorēts. Arī Dieva sirds stāvoklis tiek pilnīgi ignorēts. Farizēja mācība, farizēja liekulība. Ja? Tā kā es sakot, tā mācība būs liekulīga. Tā izlikšanās ir pietiekami nu, piesārņojas arī baznīcas vidus šodien, bet es domāju, ka vienmēr sakot, ja mēs zinām, ka tā ir problēma, tad būtībā mums vajadzētu visiem tā teikt augt tajā virzienā, kur mēs iegūstam arī vairāk un vairāk svabadības un brīvības, vai liekulība tā teikt paliek tā teikt un varētu teikt deficītā tādā formā. Saduķē mācība, tas viens un galvenais centrālais punkts, uz ko saduķē mācība tā teikt balstījās, bija tas, ka nav augšām celšanās, un tas ir sviests. Jā, kaņepes sviests, kā es teicu. Tas ir sviests, jo redziet, ja augšām celšanās nav, tad Bībele saka, ka godīgi sakot, tā mūsu ticība ir veltīga. Nu, veltīga. Un tagad laikā tas nozīmē to, ka ja nav augšām celšanās, tad nav arī glābtas dzīves. Ja nav glābtas dzīves, tad dzīvē nav jēga. No ticības taisnēs dzīvos, bet kāda jēga dzīvo ticībā, ja augšām celšanās nav. Nav jāseko šīm te muļķībām, tās ir jāpazīst kā meli. Un būtībā tāpēc viņš arī saka sagieties. Nav jāpiesārņo savu iekšējā apziņas sistēmu, jeb apziņas pasauli ar visām šīm te muļķībām, kas gotīgi sakot vairāk varbūt gulst tavā prātā nekā iekšē dzīvi tavā sirdī. Dievs mūs māca iekšē dzīvi, Dievs māca sirdis, Sātans mēģina čakarēt prātu, tāda ir tā atšķirība. Starp vienu absolūto skolotāju un to, kas pa skolotā izliekās. Un tad vēl, kas ir jāsargās, tā ir Heroda. No Heroda viltības un no Heroda arī, kā sākam, ietekmes, ja tā var izteikties. Un tas ir saistīts ar politiku, jebkurā gadumā tas ir saistīts ar pasauli. Pasauli cenšās ietekmēt, un es jau kaut kur agrāk iepriekš teicu, ja, ka faktiski nepārtraukt mēs dzīvojam kaut kādās ietekmes sfērās, ja, kas mēģina kaut kādā veidā ietekmēt mūs. Mums ir svarīgi, lai mūs ietekmē pats Dievs, un tad, kad Dievs mūs ir ietekmējis, tad godīgi sakot, šī ietekme ir tik spēcīga, ka tās atgrūž faktiski citas ietekmes, kā saka, lietas. Ja, nu, mēs esam jūtamies pasargāt līdz ar to. Tāpēc tas ir tā ļoti, ļoti būtiski un ļoti svarīgi. Sargieties tātad no vilku spraviešiem, kas pie jums nāk kā drēbēs, bet no iekšpuses tie plēsīgi vilki. Es papētīju par nedaudz kaut ko par vilkiem. Man radās tāda interesanta ideja, un tas man rosināja, kā sev parakties internetā un atkal atgriezties pie zooloģijas pasaules. Ja es savā laikā biju ornitologs, tā teikt, bišķiņ debils. Un tagad paldies Dievu, Dievs man ir dziedinājis no šītā elka, ja, bet, nu, ja kurā gadījumā es arī būtu ļoti neveiksmīgs ornitologs, es jau vairāk kā skaidrs, baigos sapņot ar aizstāvēju disertāciju, nezinu, ko tur vēl, jo bija būtu liels savā ādā. Tagad tā ir, manā ādā tagad dzīvo viens lielais super, vai ne? Lūk, un kas ir ar tām avīm? Kas ir ar tām avīm? Tad redziet, kas paliek, tas, ka viņš ir āvi drēbēs, tas nenozīmē to, ka viņš pakļaujas augstājumu ganā. Tas, ka viņš ir āvi drēbēs, tas nenozīmē to, ka viņš rekstatē augstā gana, kā saka, intereses un paklaus augstajam ganam. Viņš izliekās tikai par tādu. Un būtībā viņš ir tāds nopietnas konkurents, kas nu, ir gana konkurence tā var izteikties ja, un ienīst Dievu ganāmā pulkā tādu. Tāpēc viņš darīs visu, lai faktiski izdarītu ļaunu un neprātīgas lietas. Redziet, tas, ka viņš ir āvi drēbēs, ja, tad es tā domienās galvā. Piedāvēt viņam paganīties kopā ar mums, lai viņš paēd zāli. Vilks taču kāru asins, vai ne tā, un asinīs ir dvēseli, vai ne tā, asinīs ir dvēseli. Vienu, uz ko viņi tēmē savus nekrietnos nolūks, tas ir patīs sačakrēt dvēseli. Nostūrēt tavu gribu, ne tā kā vai piesārņot tavu prāta muļķībām, ja, un attiecīgi tavus jūtu pasauli, ja, kā saka, sakustināt un sašūpot tik spēcīgi, ka tev liekas, ka tas ir Dievs. Ja. Redziet, ja mēs sāksim tās jūtas, ja emocionālo, kā saka, pārdzīvojumu vienādot ar garīgām lietām, tad tas arī godīgi sakot ir diezgan slidenis, nu, kā lai pasaka, ledus lauks. Ja? Ir jāpazīst šīs te lietas, es domāju, tas, protams, nāk ar laiku, nevis uzreiz notiek, un būtībā, nu, mēs slīdām, mums liekas, ka mūsu emocionālais uzbangojums, tā teikt, ir vienādojums ar to pašu, kas ir, kā saka, garīgais vai ne, kā saka, nu, pārdzīvojums. Protams, ka Dievs kustina jūtas, un tas ir vairāk kā skaidrs, viņš izmanto emocijas, un tad, kad mēs pārdzīvojam Dievu, tad tas ir pavisam kas cits nekā tad, kad mēs pārdzīvojam pasaules skaistumus un jaukumus, ko viņi mums piedāvā, vai ne, kaut arī, teiksim, mēs skatāmies uz dabu un vispārējais. Nu, labi. Es teikšu tā, ka man tāds secinājums radās par tā nolasīšu. Ir zināms, ka nevien cilvēki, bet arī dzīvnieki pasaulē pastāv likumi. Ir savu kārtību, ko tie ievēro. Tā ir savu likumu gan zidītāju, gan putnu, gan zivu, gan kukaņu kopībās. Šie likumi, protams, darbojas instinktīvi, bet tie ir. Ja mēs runājam par vilkiem, tad mēs esam dzirdējuši tādu frāzi, ka vilku likumi.
vilku likumu. Viņi ir nežēlīgi, viņi ir, nu, viņi ir tādi, tur ir vienā stresā, vienās bailēs un tā tālāk. Es domāju, ka vilku likumu valda cietumos, vilku likumu valda bandītu vidū, vilku likumu noteikti valda. Tagad es kā redzu, reizēm tur, kā saka, paskatos un tā tālāk. Un es domāju, nu tie paši separātisti tur Ukrainā, jā, tur ir vilku likumi, jā. Tur ir vilku likumi, tās liecības, ko es reizēm tur lasu un tā tālāk, jā, tas ir kaut kas vienkārši nežēlīgs, jā. Ir kā cēla mērķi vārdā, bet cilvēki paliek vienkārši nenormāli. Bet es neko neesmu dzirdējis par augu likumiem. Es neko neesmu dzirdējis par augu likumiem, neko nekad, nekad. Es nezinu, kāds kaut ko ir dzirdējis, ir āvju likumi, jā. Un es padomāju, kāpēc nav āvju likumi? Ziniet, kāpēc? Tāpēc kā avīm nav barvēšu. Avīm nav barvēšu. Ja lauz starpā ir barvētis, jā, praicis saucamie un tā tālāk, vai ne, vilki arī tur ir barvēti, viņi sauc par alfa, tur tā teikt, tēviņam un alfa mātītēm, un es kā tur vēl gudru tur, ne, es nezinu, kas ir bet un kas ir zets un tā tālāk, viņi nav vēl paliek, vai ne. Bet aviem nav barvēšu, un ziniet, tas ir interesanti. Man pati, man uzreiz nāca atmiņā, man liekas, ko dzintas, man to viņi atgādināja šo te frāzi, bet man ir iesēdusies kā ļoti, ļoti nopietnis tāds spēcīgs, labs apgalvojums un patiesība. Dievs draudzēs neiecer direktors, Dievs draudzēs iecer ganus. Redziet, un tā, ka mēs gribam būt direktori, ja, tā, ka mēs gribam būt baigie priekšnieki, ja, būtībā mēs visi esam malas. Bet ziniet, vēl ir vēl interesanti labā vēsts. Ja. Protams, vilki nav kā drēbēs, viņi nav gan drēbēs. Viņi nav galdrā drēbēs, viņi pielāgojās maits tādi. Ja. Un viņi cenšās kaut kā saka adaptēties un tā tālāk, ne no sirds, protams, ja, bet agrā vēl, kā saka, viņi tiks atšifrēt tā vai tā, ja. Bet es arī saprotu, ka tā labā vēsts ir Lukas, ja, ka faktiski tas ir augstais ganis, kas iecer ganis draudzē. Un es saprotu vienu lietu, ja tu esi slikts ganis, ja tu pats netiec ganīts, ja, ja tu pats netiec no viņa ganīts. Un redz, kas pa lietu, lai es varētu, mani gana laba sirds, mani gana, viņš, augstais ganis, labas sirds gana, man patīk mans ganis, man patīk, es eju visu laiku mier pilnās teritorijās, es esmu šajās ganībās, kā saka, man atusēties, veldzēties un tā tālāk, un es tik uzmet acis un ganis ir tevi visi kārtībā, ja? Un vilki kaut kur tur, vai ne, kā saka, ar lielu loku iet un tā tālāk, vai ne. Un redziet, kas pa lietu, avīm nav barveža, avīm nav barveža, un līdz ar to tāpēc, kā viņiem ir viens vadītājs, un tas ir ganis. Tas ir ganis. Ir augstais ganis, kas viņus vada. Un tāpēc pastāv gana likumi. Pastāv augstā gana likumi. Ja? Un mēs šī gadījumā esam tie cilvēki, kas klausās augstā gana balsī, kāda ir tie viņa likumi. Ja? Lai dzīve tā te būtu noturīga, stabila, svētīta, nu, visādā ziņā, kā saka, nu, lai lietas notiek. Vai ne? Un es saprotu vienu lietu, ja, ka faktiski ganis nav, tā teikt, Jēzus Kristus nav tās despots, un tad staigā pa tām avīm, tur pasper kādu, ja kaut kur iepļaujās, tur vai tā tur sprūk rūmos, un nezinu, kas tur vēl tā nav. Tāds viņš nav, viņš tā esi notrādi, viņas visi ir tā, kā saka, čupo kopā, vai ne, un tā tālāk. Un kā jau teicu, ka viņam ir vēzde, ja, viņam ir vēzde kaut kādu teksi tur galā, vai ne, un ka faktiski tas liecina par vienu lietu, ka viņš sargā savu ganām pulku no vilkiem. Un tāpēc nav jāseko vilkiem, ir jāseko ganam, jā, jāpazīst sava gana balss. Tur Bībala saka skaņu gaišu, ka mani savus pazīst, mani balss, jā, es esmu labais ganas, kas sūt, godīgi sakot, savus vilku starpā, tur Matei 10. ir uzrāds. Labi, tas tam. Bet, un vēl kas ir, jā, ka faktiski, nu, tas ķeks ir kā domāts avīm, kas kaut kur ir iekrituši kaut kādos grāvjos, tad attiecīgi paņemais tās vilnas un izvēl kārā. Tāpat, nu, tas ķeks, kā saka, nu, karo pret vilkiem, jā, un arī attiecīgi tā gan vēzde ir arī tā, kas godīgi sakot, ka risina konflikts ar pašām avīm, jā. Nu, tā es dzirdēju, es nezinu, kā tas viss ir, bet tā. Bet, ziniet, ir interesanti, ka pēdi, teiks, mēdļus, ko es savā laikā es diezgan tā nopietni pētīs. Jo mēs esam ēgļi, vai ne, un kad tu to visu dzīves veidā teikt izzinu un iepazīsti, jā, tad ir ļoti daudz interesants kopsakarības attiecībā uz, ja paralēls attiecībā uz to, kāda ir mūsu kristīgā dzīve. Bet es papaidīju, kā ir tām avīm. Nu, tad te ir tādas atziņas, jā. Ziniet, kas ir interesanti? Avis, aitas ir ļoti nomāks un ļoti spēcīgi streso, ja viņas ir vienas. Ja viņa ir viena tā naba gaitiņa, viņa glābe, ja viņa ir viena, viņa streso. Viņi jūtās ļoti nelaimīgi, viņiem ir ļoti izteikts bara instinkts, ja, un tas būtu jāņem vērā. Es arī, nu, teiksim, man tā draudz nepatīk, man šitā nepatīk, bet es vispār kaifoju būt kristiešu vidū. Pat arī stūlu kristiešu vidū, nav problēma, ja, nav problēma. Man patīk visos viņos klausīties, nav problēma. Nu, es teču, nu, jā, ja viņi grib ieklausīties arī manī, tad varbūt mēs varam kaut kur nonākt, bet, nu, jau kurā gadījumā. Man patīk kristīgie burziņi un tusiņi. Godīgi sakot, tas nozīmē to, ka tev ir āvis sirds, ja, ka tu neesi tāds baigais individuālis, tāds pareizais, ja es zinu, vien brālis, nezinu, viņš jau tagad ir dzīves, ja es kaut ko dzirdēju, ka viņam galīgi traki iet.
Bet vismaz pēdējā informācija, bet es man pārsteidz, viņš norakstīja visas draudzes Latvijā. Viņš saka, ir tikai viena īstā tāda pagrīdes draudze, ja, kur ir daži cilvēki, tikai, kā saka, ja, kaut kur vai ne, tur ņemās pa pažobelēm, un tā ir tā vienīgā īstā. Ja. Es domāju, kas par aklumu, ja? Nu, paklausties mīļā. Ja? Un šitāds tas separātisms, tāds individualisms, ja, kaut kā tam līdzīgi man atā liekas, ka kaut kā nav kārtībā, lai gan, ja jūs paskatieties uz Jāna Kristītāja, viņš gan negāja jau drēbēs, viņš gāja tur kaut kādās kalnie drēbēs. Bet es saprotu, ka ir periodi dzīvē, kurā, godīgi sakot, tu varētu būt viens. Uz kādu laiku tu varētu būt viens. Tu varbūt pat grozies auju vidū, ja un es tajā ganā pulkām vienalga, tu sajūties tomēr tā saurupie un tā vietas, ja, tā kā vietas. Ja. Un es nezinu, es vispār, kad atnāku uz kādām citām draudzēm, tad es godīgi sakot nāk, tāpēc, ka man patīk tā gana pulka atmosfēra, ja, un attiecīgi es baudu, gan viņu vidū, ja, nu, viņš tur gan specifiski visām tā veidā, vai ne. Tā reizēm sajūta ir tā, ka faktiski upju vietā tur tad nepārtraukt vīns, vai ne? To ir tikai kā dzerstās, vai ne? Nē, es esmu par prieku, nav problēma, dzert tur vai kā teikt, un ritīgi, vai ne? Bet es arī par to, lai, teiksim, nebūtu tikai vīns, bet būtu arī maiz, ja mums jau vīzos taču uz priekšu vajadzīgs ir spēks. Tā, kad tu sadzeries vīnu, tad tu nolūst, un tu pat arī palīdz, ja? Tad tev jāgaida, kamēr tu atžirst, vai ne? Nu tā, nu, tu atkal paiet laiks, un... Un tā, viss tik nāk uz dzertuvēm, saboties, nē, nu dzert vajag, ir jau traki, ja vispār, kā saka, dzertuvs vispār nav, ja, nu tad godīgi sakot, tad arī traki, ja, nu tu nekā nav, saproties, ja, tu visi tik stīvs un tik iestērķelēts, ka, nu, tālāk nav ko. Aiz streso, kad ir viens, un tās jūtas ļoti labi, apkārt ir vēl kādas citas tās cilvēks piederīgās. Un kas ir interesanti, ja, viņas jūtās jau komfortabākai vairākai sai, tiņas sāvkārt, ja, un pavisam labi viņi jūtās, kad ir ļoti liels pulks, tā viņi vienkārši karfo. Ja. Ļoti liels. Es tā padomu, insan, kā ir ar mums, ja ar citiem, ja, nu, ja purā gadījumā mums tā kā vajadzētu stūrēt šitajā virzienā, lai visi jūtos tā forši, ja. Ir cilvēki, kuriem nepatīk lielas draudzes, nu, jā, ka te nevar it kā to intimitāti iegūt, un nav tā sadrauzība vairs tik liela iespēja, un tā tālāk, jā, šīs tūmas kaut kā, zinā, veidā izpaliek un tā. Bet, nu, tāpēc ir mājas grupas, jā, un lielās draudzēs, kaut kur es to statistiku lasīju, ka no 7 līdz 10 cilvēkiem, ja tevi ir, kā saka, tuvi pazīstami cilvēki, ar kuriem tu draudzējies lielā draudzē, tad tu tajā lielā draudzē arī paliec, jā. Bet mājas grupas, protams, ir svētīga lieta, un ja jums tādas ir, tad uz priekšu neviens mums nesšķērš uz tajā ziņā neliks. Nu tā. Tā būtu tāda viena atziņa. Nu jā, tā nav barvēša. Tās uzticas ganam. Un kas ir interesanti, jā, tur ir vēl viena tāds moments, jā. Štoti, krieviski tā, es nezinu, latvijas, kas to neesmu dzirdējis. Štoti smotrīš kā barāna na novīva rota, jā. Vai ne? Tas liecina, tā ir, zinām, vai patiesība, kā es te tur palasījos un uzzināju, ka faktiski, redz, ka es palietu, āvis ļoti ātri pierod pie, un iet pie ierastā. Viņi zina, ka tas droši strādā, viss tas notiek un tā tā. Mums tā ir ierasts, un ziniet, neko nenāciet ar savu mācību, nenāciet ar savu svaidību, nenāciet ar savām, mums tā nav, mums pie mums tā nemāca, ja? Es vienreiz biju baptistu draudzē vienā, Ieviņa bija atsliecinētas toreiz, un tā bija Krieva Baptista draudze, un mēs tur uztaisījām, mums iedeva vienkārši telps, bet tur bija arī no, kā saka, no tās draudzes arī no tā piederīgie cilvēki un tā tā. Nu, es sludinu jau visu pēc dažām dienām piezvanīja mācītājs, viņš toreiz nebija klāt. Jūs saka, ziniet, mēs jums nedodām vairāk telpas, tāpēc, ka jūs mācat savādāk, ja, un mums tas nav pieņemams un tā tā. Ja jums ir kādi jautājumi, ja jūs gribat palīdzīt, tad var droši man zvanīt. Es teicu, paldies, visi kārtībā un tā. Man ir žēl, ka cilvēki nedzird. Viņi kaut kādā veidā salīdzina burtu, un tad faktiski tad ir pieņemams, nav pieņemams. Viņi nedzird, ja, nu, tas ir tas skumjās. To es pateicu, bet viņi nedzird, ja. Nu, ja kā es jau saku, ja es zinu, ko es saku, bet es nezinu, ko tu dzirdi. Un, protams, nākās ar to sadoties. Es zinu, ko es saku, bet es nezinu, ko cilvēki dzird. Un tad, kad viņi dzird tur tās lietas, tad, nu, nonāk pie tādiem jocīgiem secinājumiem. Ja? Nu, labi. Restīvi, un tas runā par to, kad parādās jauni vārti, ja, avs iestrēkst. Ja? Tad, kad atnāk, varbūt, teiksim, kaut kas tāds, kas līdz šim nav izrakts. Tad godīgi sakot, pagaidu, tas tā neparasti. Man jau vispār saka, ka tu slūgini savādāk nekā cīkni, tas ir labi, nu, prieši kā man kopēt citus, jā. Bet, nē, nu, man ir autoritātes, kuras es ļoti ciemu, kuros es ieklausos, tā tie tā lielsirds gribu, jā, un attiecīgi, nu, es viņus respektēju tā tālāk. Un godīgi sakot, es domāju, ka es neesmu dievu, bet kaut kāds, tieksim,
un samaitāts ar to, ka, teiksim, visu šo gadu garumā vienkārši kaudzēm grāmatas izlaidīs. Kaudzēm, tātad dažādi kristīgā literatūra, tu mielujies ar viņu, zinām, vai asaks spļauj ārā, vai nekas, vai kur cilvēki norī, viss notiek, vai ne? Nu, te jau jūs tāpat arī, varbūt, ka jums ir kaut kā liekas, ka ir kaut kāds asakājums lietas, tad labi, ja tāram netiek nos, nu viss pārējais. Ja jūs kuņš ir stiprs, jūs pārtrādāsiet arī kauzi. Un tas man runā par vienu lietu, jo, ka faktiski tradīcija, pie kā pierodina zināma veidā reliģiskās draudzes tradīcija, jo tā ir tāda noturīga, spēcīga lieta, un tā ir zināma veida atkarība. Viss nav plastiskuma, nav garīgā plastiskuma, nav tāda pretimnākušana novatoriskām jaunām lietām. Galvenais, lai viss nāk no Bībeles, no Dieva vārdā pamatotas, svaigas, tomēr atdzīvinātas svētajā garā, un tad es varu droši uzticēties, tas nekas, ka tur kaut kas nav skanējis līdz šim, bet šodien tas skan tāpēc, ka tas ir aktuāli. Mēs esam noteikti, Dievs ir par progresu, noteikti par attīstību, par šīm te lietām nepārprotām, un līdz ar to es saprotu, ka Latvijas atmodē arī vajag svaigumu, es ļoti atvainoju, svaigumu, vajag domāšanu attieksmē visā, vajag svaigumu, ja? Nu, ko tam mēs tur panāksim, kad, ja mēs atkārtosim vēstu un mēģināsim viņu tā teikt nokopēt šodienā, nekur jau tālu mēs netiksim ar to visu. Ja. Ir svaigas lietas, un patiešām viņas ir šī laikmetam ļoti raksturīgas un ļoti piedienīgas, es uzskatu, jo sirds atsaucās, sirds gabilē. Jo es saku vēlreiz, ja tā vēsts skan, priekš mans neierast, un līdz šim nedzirdēt, bet es jūtu tādu atziņas graudu. Wow, es viņas mēģinu pierakstīt, viss tas saužās kopā ar man būtību, jo es zinu, ka tas nostabilizē man dzīvi. Es zinu, ka es līdz ar to mani pamati tiek noblietēt. Ja? Kad nāk lieli apstākļi, vējas stāv stabilis. Es esmu iesakņots vienā kārtīgā substancē, kas ir spēcīgs Dieva vārds. Ja? Kas tad vēl? Nu jā, tā kā vienlaic sakot, nebūsim tās aitiņas, kas vienlaic sakot apstājās tad, kad jauni vārti. Ja? Jēzus pazīst savādākā dodu. Šitas ir kaut kas savādāks. Tur ir viena, nezinu, tur ir savādāk. Nu labi, es te sāku bišķiņ, te labi, aiziet vien tālāk. Āvis baidās tumsu, jā. Ja? Nu, tāpēc mēs esam dienas bērni, un attiecīgi, nu, mēs esam nosēdināti ar Jēzus Kristu debesīs, ja mēs sēšam, valdam kopā ar viņu vai tagad, un būtībā apstākļi nedrīkst valdīt pār mums, apstākļi spiediens nedrīkst valdīt pār mums, mēs esam virs šiem apstākļiem, virs šīs spiediena, vienalga ekonomiskā, sociālā, vienalga kāda, politiskā, nav svarīgi, jo šī gadījumā. Un es saprotu vienu lietu, ka debesīs ir labi, nakts tur nav, jā, līdz ar to tev ir dzīvs miers, tev faktiski nepārtraukt gaiša diena, un Dievs ir tavs gaismas avots, un viņš ir tavs saule, un viss, kas notiek, vai ne? Baidās tums, jo tā kā līdz ar to, ja es neesmu pietiekām apgaismos, tad es saprotu vienu lietu, jo, ka principā kaut kādā veidā procentuāli tums var arī zinām veidā radīt bažus, vai pat zinām veidā bailes, jā. Nu, tāpēc saku vēlreiz, jā, mīlestība aizzen bailes, jā, mēs to zinām. Vēl kas, ja teiksim, paskatās uz vilku uzvedību un tā tālāk, tad viņus raksturo faktiski nu, tādas trīs tādas svarīgas lietas, kur man palika. Viņus, ka vienmēr cilvēt vilki vairāk vai mazāk darbojās ir dzīvo nakts aizsagā. Protams, ka viņus arī kaut kā, nu, es nezinu, es neesmu nekad redzējis, ka vilks uzdēja vāju drēbis, ja šīm iegadamā Jēzus un Kristu, un tas, tā teikt, ir kaut kā tā, nu tā, viņš to ir pavēstījis. Nu, protams, ka viņiem simpatizē tumšu biezokļu. Savā laikā, kad es brīdu par lieliem bieziem Latvijas mežiem, toreiz viņi nebija tik izcirsti, jā, tad nu, vilkus nācās redzēt, jā, un tad tā nevar saprast, vai uzbrūk cilvēkiem, neuzbrūk, nezinu, bet nu, tur tā skaties, tikas galā vilkus stāv. Āvis mīl atklātas ganības. Āvis mīl atklātas ganības, un tas tiešām, ka tu braukā pa tām vietām, kur tā savus var redzēt, no šīm iegadumā tie ar Angliju vai Īriju vai kā tam līdzīgi, ja? Es nezinu, man kaut kā piesaist uzmanību uzreiz, es tā mīlu skatīties uz tām avīm, bet tur ir atklāta lauka, ja tur nekas nav apsekts, piesekts vai kā tam līdzīgi, tur ir atklāta lauka, un viņas ūtās liekas omulīgi, viņas nekas tur neapdraud, un tā. Un tāpēc es saprotu vienu lietu, tas runā par vienu lietu, ja tu, kur svētais garš, tur ir brīvība. Un Āvis mīl šo brīvību, jo viņš ir aicināts būt brīvs, iekšēji brīvs. Kas ir vēl interesanti, ja, ka viņš ir tik super, jo brīvība ir savas robežas. Brīvība ir savas robežas, un attiecībā ar Āvim ir interesanti, ja, ka viņos ir tik spēcīgs bari instinkts, ja, ka godīgi sakot, faktiski nu, ganām, ja fermerim, principā, atliek tikai, kā sāk piesiet vienu, un tas, kas vairāk vai mazāk tā teikt, varbūt tāds dominējošais, vai es nezinu, kā vēl, nu, vienalga barviža viņam nav. Bet, nu, tas, kas kaut kādā veidā tāds, nu, jau ar pieredzi, teiksim tā, viņi tur piesien pie tām vietai, ja, un pārējās nav jāpiesien, ja. Viņš tur visu laiku grozās, ja. Viņš visu laiku grozās, ja. Tā kā brīvībā ir savas robežas, ja, kurā gadījumā, bet viņam patīk ganības, ja. Viņš var iet, bet neiet, ja. Neiet. Viņš jūtās slikti, ja viņš ir, teiksim, šķirts no lielā pulka, un tā kā tas ir kaut kāds tāds līdzīgs attiecībā uz kristiešiem. Tur, kur ir svētais garš, tur ir brīvība. Auss uzticās ganam, jā. Lūk, tā.
Vēl kas ir interesanti, ka Dāvis nav prasīgi dzīvnieki. Viņi nav prasīgi dzīvnieki. Ziniet, tad, kad kaut kā 90. Gados nācās daudz dzirdēt par to, ka pārpilnības evaņģēlijas un tā tālāk, es esmu par pārpilnību, nav problēma. Es nenostājos pret pārticību un pārpilnību nekādā gadījumā. Tā ir normāla lieta. Bet tajā laikā es domāju, ka mēs visi esam cilvēki, kas ir ceļā uz absolūto zemi, kur tā pārpilnība mūs gaida. Un Dievs grib sagatavot mūsu sirdi šai pārpilnībai. Ja sirds atpaliek no tām prasībām, ja taču viņš negrib samaitāt mūsu iekšējo pasauli. Ja, tāpēc viņš strādā pie mūsu tūkstnešu vidē, mēs attiecīgi tiekam gatavot pārpilnībai jau savā dzīvē. Bet ziniet, tā kā jūs nonākat pārpilnības vidē, jau tad jau būtībā, jo ziniet, kas pa lietu, nevis absolūtā zeme ir jūsu pārpilnība, bet Dievs ir jūsu pārpilnība. Un tā ir atšķirība. Dievs ir tas, kas visu lietu radītājs. Un ja pats radītājs dzīvo jūsos, jūs esat ļoti apmierināti cilvēki, pat arī tad, kad jums varbūt daudz kas pietrūkst. Es tomēr nolasīšu šo pirmā Timotejā 6. Nodaļu un te ir tāds teiks, 1. Timoteja 6. Nodaļa 6 līdz 12, kas tam te ir? Nē, tā ir korintiešiem. Tik daudz, kas te tā Bībulē sarakstīs, ka nevar atšķirt. Sestā nodaļa. Nu, viņš tā patiesi liela iegūma dod Bību ar pieticību. Ja domājies, iegūma ar pieticību dod, ja? Tu esi iegūst kaut ko, kad tu esi dievbīgs ar pieticību. Nu, restīva pieticība šī gadījumā, ka tu esi iekšē apmierinās grieķu valodā, nozīmē, ka tā ir, nu, tas ir apmierinājums. Kas ir tavs apmierinājuma avots? Nu, tad ir skaidrs, nu, vai tas ir, vai tā ir materiālā sistēma, vai tā ir, teiksim, Dievs, kas manī dzīvo nepārtraukti, kamēr es esmu ceļā. Ceļā uz tām lietām, kurām Dievs mani vada. Jo mēs nevienu neesam pasaulē ienesuši, tāpēc arī nevienu nevaram iznest. Nu, tad līdz ar to nav jau jācenšās to arī paturēt, jo, nu, visi svabad un brīves lietotāji kā nelietotā Bībeles vārdā. Bet, kad mums ir barība un apģērbs, tad ar to arī pietiksim, jā. Bet tas grib tapt bagāts, krīt kārdinājumā un valgā un daudzās bezprātīgās un kaitīgās iegribās, kas gāž cilvēks postām pazūšanā. Jo visi ļaunums sakni mani skārība, daži labs tiekamies pēc tās ir nomaldījies no ticības un pats sev nodrīz daudz sāpju. Ja? Nu jā, protams, nu, ja tu nomaldījies no ticības, tas ir šausmīgi, ja no ticības taisnēs dzīvos, un es domāju, ka tomēr dzīvos tā teikt ar pilnā izvērsumā. Ja? Bet tu, Dieva cilvēks, beidz no šīm lietām, dzenies pēc taisnības, dievbības, ticības, mīlestības, pacietības, lēnprātības, cīnies labo ticības cīņu, satver mūžīgo dzīvību, uz ko tu esi aicināts pats apliecinādams labo liecību daudz liecinieku priekšā. Ir vērtības, kas godīgs, nu, tavai kristīgai sirdī ir daudz, daudz svarīgāks un būtiskāks, no tā nāk lielāks apmierinājums spēks. Vēl ko es esmu nokonstatējis, visas tās materiālās vērtības, kas nāk tavā dzīvē, viņas iepriecina tikai uz sekundi. Ja salīdzina to mūžīgas griezumā. Ja. Dievs, kad viņš tev iepriecina patiesības graudiem ar visām šīm lietām, kad tu pārdzīvo mīlestību, kad tu piedzīvo atbildētas lūkšanas un visādi šādas lietas, ja tas prieks ir noturīgs un pastāvīgs un visu laiku. Ja. Ja prieks būtu kopā ar cilvēkiem, ja prieks būtu, ka mēs varam pārnāt, tā ir kaut kāda vēldze un tajā kaut kas ir, es saku vēlreiz. Ja. Es jau, protams, esmu, man jau tagad jau viss, man jau es tas neiepriecina, vai kaut ko nākamo jau. Šitas vērts tagad ir, es jau čau. Vai kaut ko citu jau tagad. Nu, tiem, kas ir bagāti tagadējā pasaules laikmetā piekodina, lai viņi nebūtu augstprātīgi un nelikt cerību uz nedrošo bagātību, bet uz Dievu, kas mums dod visu bagātīgi, visu bagātīgi baudīt. Tā kā tu vari baudīt bagātības, bet ar pareizu sirdi. Tu vari baudīt bagātības, bet ar pareizu sirdi. Ja, ja Dievs patiesi kopā ar Tevi, tā Tie priecājas par Tevi svētīto dzīvi, nu tad visi kārtībā, nav problēma, nav jau problēma. Mēs bijām izbraukuši vienā skaistā vietā pagājušajā sestdienu svētdienu, ja, un man jau te sēž, un viņas tētim, ja, nu, tiešām, nu, vienreizēja skaista vieta, es domāju, ka var konkurēt tikai ar zviedru šērām šitie visi, tas tā dabu un tā tālāk, un es jau teiksim tā, es dabu tagad, nu, kā saku, uztver savādāk, nekā tagad tas ir Kristulis. Kristum tas man bija fanātisks kaut kas tāds ļoti, ļoti ēlks vienkārši, un tā, tagad jau tas viss ir savādāk, jā. Bet, zini, tā es tā nokonstēju, bija rāmas laiks, viss tāds foršs un viss un skaists un jauk, un tu nav ko runāt, jā. Bet tad, kad tu kopā Kristu baudi to viņa radīto, jā, tad tas ir pavisam cits kaut kas, jā. Nu, tā ir pavisam savādāks stāvoklis, jā. Tu redzi, ka tas nav elkse, bet tu to vari baudīt, tāpēc, ka tas ir skaisti radīts. Un Dievs ir malacis, jā. Ka viņš šito visu tā ir izdomājis, jā.
Filipiešiem 4, 11 līdz 13, ir tāds arī pāns, ja, ka viņš saka, es to nesaku trūkumu, nē, nu jā, es to nesaku trūkumu dēļ, jo esmu mācies būt pieticīgs, ja apmierināts ar to, kas man ir. Es protu būt zemes, protu arī dzīvot pilnībā, esmu ieskatījies visādos likteņos, protu būt paēdus un izsaukt dzīvot pilnībā un ciest trūkumu. Es visu spēju tā spēkā, kas man dar stipru. Spēks tev līdz pavadīs jau, nav problēma, ir, nav, jā, nu, kas tad to zina? Kas man pārsteidz, ko tas vidējais aritmetiskais rādītājs ir tāds, ka āvis reti vai pavisam neslimo. Āvis reti vai pavisam neslimo. Tas ir, jā, nepiekrītam, jā, bet to es izlasīju konkrētā vienā ļoti, tā teikt, nu, ekspertu. Nu, varbūt arī, jā, bet vienmēr sakot, tu tāds moments, man gribēs uzreiz to salīdzināt, un, protams, ka Dievs ir mūsu veselība tā izteities, vai ne, viņš ir mūsu ārsts iekalgāf, un mēs līdz ar to tādas lietas te, kā saka, nu, iegūstam. Nu, jā, reti, bet nu, neslimo. Vēl kas ir interesanti, ja kad āvis ir izturīgi un rūdīti dzīvnieki, un viņas var uzturēties atklātā laukā cauri gadu. Un es domāju, ka kristietiem arī jābūt ir izturīgam cilvēkam, tāpēc, ka visu laiku nepārtraukt viņa dzīvē nāk visādi izaicinājumi un tā tālāk. Un es jau kaut kur teicu, ja, bet kāpēc Dievs izstrādā mūsos ļoti spēcīgu pacietību, ja, un tas ir zinām veidā saistīts ar izturību. Tā ir atsvišķa tēma, bet tāpat laikā gribas vēlreiz atgādināt, un kādam varbūt tā būs vispār jaunums. Izturība spēja noturēties ilgāko problēmu. Izturība spēja noturēties ilgāko problēmu. Un tas nozīmē to, ka apkārt tev ir problēmas, bet tu iztur, tu stāv, gaidīdams Dieva signālu, gaidīdams tālāko Dieva rīcību un tālāko Dieva pamatinājumu, ja? Un tu iztur, tu vienkārši stāv un iztur neatkarīgi no tā, kas ap tev notiek. Ja? Viss. Un Svētais Gars ir tavs stabilitātes cenens, ja tā var izteikties, ja? Viņš tev notur uz vietas un tāpēc ir jānododās pilnīgi kundam. Āvis nav agresīvs. Nu, tad, ja kāds ir, tad lai padomā, kas viņš ir. Nē, labi. Āvis nav agresīvs. Viņas mīl kopību, ja burziņu. Un viņam ir ļoti spēcīgs hipertrofēts bāri instinkts. Vēl kas man pārsteidz, aviem ganoties faktiski neinteresē apkārt esošais, ja gribat pasauli. Neinteresē. Viņas visu laiku met acu uz tā, kas tur ganās apkārt. Viņiem patīk savējot, teiksim tā. Ja viņi visu laiku to čeklo, bet pasauli tur ārpusē, viņiem tas absolūti neinteresē. Es domāju, tas atkal ir ļoti kristīgi. Ja? Mēs esam miruši pasaulē, pasauli mums, ja vienmēr sakot, tas ir tā teikt, izbīs lielums priekš tevis. Ja? Tu pārdzīvo visu laiku Dievu, tu pārdzīvo to, ko Dievs dara savu tautu. Ja? Nu, te taču ir dzīve cilvēku kopība, saprotiet, ja katrā no jums dzīvo Jēzus Kristus, ja katrā man arī dzīvo Jēzus Kristus. Un tā ir super lieta, mēs esam īstā vietā pareizi, nu viss ir foši, ja. Nu, ir viena lieta būt garīgā vidē draudzējām, un otrs ir pavisam būt kaut kur futbola mačā, vai es nezinu, kur vēl. Protams, var jau priecāties arī par to, neviens vēl par to nenostājās, bet no atšķirības tomēr būs. Ja tev būs katru sestdienu, kaut gan ne, protams, īrijā viņi tur gāja. Katru svētdienu, jā, viņi gāja uz to futbola maču, tur es nezinu, ņēmās, tā viņam reliģija burtiski nomāpēja palēt. Ja te man Latvijā vajadzētu ieti katru svētdienu uz futbolu, tad es nezinu, es sāku skaļu kliekt, ja Dievs man tam aicinātu. Jā, avīvi noturīgi refleks, kurus mainīt ir ļoti grūti. Tāpēc es domāju, ka vienmēr cilvēt plastika ir tāda lieta, garīgā plastika, ja, lai mēs patiešām mainītos. Un, jo tomēr visu laiku Dievs runā par progresu no ticības uz ticību, no spēku uz spēku, un tā ir visu laiku tāda savdabīga augšupēja. Tu faktiski tiec Dievu pacelts nākamā godības līmenī, kas līdz šim nav apgūts. Un zinā veidā tas prasa arī kaut kādu iekšēju paļāvību, ja, ka faktiski tagad esi tādā situācijā, kur nu, tev nav pieredzes un tā tālāk. Es domāju, arī tad, kad mums sākās šeit dievkalpojumā, man nav vienkārši pieredzes, un vienkārši bija jāpaļaujās uz Dievu, ja, un viegli tas arī zinā veidā pat nebija, un daudz cilvēkam ir bijuši atsliecinieki. Vēl kas ir interesanti, ka Dāvis neaizsargājās pašas. Es domāju, ka tas atkal ir viens tāds akcents, ja, par to, ka, teiksim, tad, ka tev izdara pāri vai pret tev nāk kaut kāda netaisnība, vienkārši muļķīgi attaisnoties. Nu, lai taču viņi runā, ko viņi grib. Lai taču viņi brauc visu vienalga, nu, kādi jēku tiesāties un kašķieties un tā. Nu, vienalga, jūs viņam nepatīkat, ja, ja jūs kādam nepatīkat. Nu, ja nepatīkat, tad, nu, pat arī tad, ka jums būs taisnība, viņi vienalga, nu, vispār jūs viņam nepatiksiet. Ja. Viņas neaizsargājas pašas. Un tāpēc es domāju vienu lietu, ja, ja manī mājo nevis mana taisnība, bet Dieva taisnība, ja, un viņam ir taisnība, pasaka kaut ko pret Dieva taisnību, viņš dzīvo manī, kā pati taisnība, ja, tad godīgi sakot, man vairs nav jāaizstāvus, ja, lai to dara pati taisnība kā tāda, pati par sevi, ja. Viss.
visādi, var, teiksim, visādi secinājums varam izdarīt viens par otru vai kaut kā tam līdzīgi, bet es saprotu arī manā gadījumā, nu tā kā tomēr tu esi katedras cilvēks, jā, protams, kas priež dažādi un tā tālāk, cilvēkiem uz to ies tiesības, es neapvainojos, protams, lai tas tā notiek. Bet es domāju, ka daudzās pozīcijās mēs bieži vien viedoklī vienam par otru, kā saka, arī nu, kļūdamies un izdarām tā teikt vispusējas sliedzienas, jo neieklausoties bieži vien cilvēku sirdīs. Bet tad ir labi tas, ka ir tā iekšēja paļāvība. Ne, nu, Dievs visu to pierādīs, un tā, ka Dievs runās tā augstais soļas, labā nozīmē šī gadījumā, nevis iznīcinošas soļas, bet tāds soļas, kas ienes korekcijas un skaidrību, tieksim, apstākļos un attiecībās, tad tas ir tā viss, tad mutes ir ciet un viss notiek. Ja. Es jau nesaku, ka es esmu pareizi izprats otrs cilvēks un tāpat arī mācītājs savus kolēģus, teiksim tā, ja. Es, piemēram, es arī saprotu, ka es kaut ko kļūdos, tāpēc, ka es nezinu visu informāciju par viņiem, tikai kaut ko dzirdu, nu, tad viss būs secināt. Nu jā, es nezinu, ko lai to dari, jā, bet nu tāpat laikā pagājušajā reizē es runāju par skaļumu un par visām šīm te lietām, jā, nu kaut kas tāds tur bija, vai ne? Un te ir rakstīts tā, viņš ir ļoti jūtīgs pret skaļumu, jā. Tā kā lūdzu klusu, respektēju klusumu, jā. Viņš tāpat ir arī ļoti tāds, nu, ļoti stresains pret šaurām telpām, jā, un tā, baidās tums, jā. Es nezinu, kā šito saprast, bet tas ir tāds viens. Āvis nespēja piecelties kājās pašas, kad guļ uz muguras. Un ja viņš tā turpina gulēt, tad pēc dažām stundām viņš vienkārši nosmuk, jā, un aiziet bojā. Zinām veidā, es domāju, tā jau ir. Mēs esam tad, ka mēs esam āvis statusā, jo mēs esam āvis, jā. Tad, nu, godīgi sakot, nu mūsos ir šie nokaušanas procesi, jo mūsos ir kaut kāds nomiršanas procesi, jā, mums ir jānomirst. Bet es domāju, ka Dievs mūs no āvis statusa vēd uz karalisko lauru statusu, jā. Lauris jau vairs nenokauj, tas ir karalis kaut kas tāds, jau stabils, spēcīgs un tādā veidā, jā. Bet, nu, tā. Vēl kas ir, ka Dāvis ļoti visu, nu to zālu, nu ar tiešām gandrīz vai līdzem, tur nekas vairs nepaliek, jā, nu es zinu, arī pa kazām tas pats ir, bet jā, viņi tas augu spektrs, ko viņi lieto savā uzturā, ir diezgan plašs un liels, un labi, nu tur, ja pļavā vidē laikam ir 800 sūks vai kā, tad tu viņus apēd 500 un nezinu, ko tur vēl, un viss, bet man tas runā par ko lietu, jo ka viņi faktiski, viņiem interesē visas niansiņas, visas zālītes, visas mazās smalkās smiltiņas, nu tik falši, ja katram vārdam vismaz es tāds esi, ja man tur patīk pētīt, ko tas šīs vārds tur nozīmē un tā tālāk, un tāpēc tu vienkārši tur ēdi, ja tu nolaisi tur līdz pēdēm, ja tev tur apkārt ir zaļā ganība, bet tu vienalga mielojies ap vienu stieniņu vēl, ja ņemies tur, vai nu tā. Nu tā, labi. Nu jā, un tā kā vienot sakot, mums ir augstais ganas, mums nav parvēts, mums ir ganas, ja, kas attiecīgi ir glābs tās āvis sevu un atbilstoši, tad arī pastāv gana likumi, ja Jēzus Kristus likumi. Un galvenais absolūtais likums ir mīlestība, jūs to zinat, tas ir skaidrs, jā, mīlestība ir noteicošā. Tas ir dzīvības un gada likums, un tad ir tas ķēnišais likums, jau mīlēt sev kā to, savu tuvāko kā sev pašu un visu īsta lietas. Tā kā faktiski, ja ir kaut kāda centrālā lūkšana, tad godīgi sakot, esiet norūpējušies par šo te stāvu, vai jūs sirds mīlu. Atkal pa mīlestību tad būtu jādana atsevišķi un ilgi un dikti. Tad, kad viņš saka sargieties. Ja, tad ja, nu, sargieties no šiem vilas praviešiem, un kas nāk kā vilki pēc būtības, bet ir piesakti ar avu drēbēm, viņi piesadzās, viņi kā saka, nu, šādā te veidā tie, kā saka, parādās mums redz lokā. Es domāju, ka viņi ir bīstam ar to, ka pirmā kārtām viņi viltīgi un otram kārtām tāpēc, ka Jēzus Kristus saka, tur jau, kā saka, vēlākos pantos viņš runā iet nos no manas jūs ļaunu darītā, jeb likuma pārkāpēja, kas pārkāp likumu, nerespektē likumu. Tā kā vienot sakot, līdz ar to, ja viņi ir bandīti, viņi dzīvo nelikumīgu dzīvi, ja viņi ignorē likumu, viņi absolūti nerespektē likumu, viņi varbūt paši sevi likums, līdz ar to, nu viņi tāpēc ir bīstami cilvēki. Un man nav, tur kā saka, jāpulcina viņus ap sevi vai kaut kā tamlīdzīgi, ja jābūt viņu vidū ilgstoši, ja, ka tas varbūt atnes kaut kādu prieku vai kā tamlīdzīgi. Vārds sargieties nozīmē tāds vairākus jēdzienus, un pirmā kārtām, teiksim, viens no jēdzieniem, ko nozīmē vārds sargieties, ja tas nozīmē pārtrauciet pievērst uzmanību viņam. Nu, es domāju, ka vienā sakot, ja tu atpazīsi, ka te kaut kas nav īsti un pareizi, ja, tad, principā, man viņos nav jāklausās šajos cilvēkos. Viņi varbūt tur membro kaut ko un pūkšķu mulu par dzīvi un nezinu, ko tur vēl, bet vispār viņi brauc auzās, ja. Nu, tā ir, un to var ļoti labi atpazīst. Mēs nesam bijām saldu, kur viens cilvēks ar gitāru, kas ļoti pazīstams šeit Latvijā, vai ne, kā saka, nu, es tā padomu, es tur sēdēju. Dzīves mironis runā dzīviem cilvēkiem par kaut ko par Dievu, jo
Nu, viņš bija beigts un pa galu, viņš garīgi bija nedzīvs. Ja? Nu, mēs viņu pazīstam. Nu, kāži tas bija, es ļoti atvainojos kāži, bet tev jāatrod ir Dievs. Bet jebkurā gadījumā draudzē viņš te runā mums par Dievu. Nu, nu, tieši kā. Nu, ja viņš, man viņš būtu jāklausās visu laiku viņa filozofijā, ja, tad, godīgi sakot, es ar viņu nebiedrotos. Ja? Varbūt tikai tādī brīdī, ka viņš beidzot ieklausītos, ko mēs varam pateikt. Ja? Nākamais sargieties, tas nozīmē uzmanīties vai sargāties, ja? Jo, jo nu, vilki plēsē, viņi bīstam plēsē, viņi kāro avis, viņi kāro avis. Un es domāju, ka faktiski viņi ir nāvējoši sistēmas pārstāvi, viņi nāvīgi, nāvīgi tā teikt, kustoņi. Viņi faktiski stāv nāvis pusē, viņi plēsoņas. Ja? Un tas nozīmē to, ka redz, faktiski, ja viņi būs arī Bībelē rokās, tad faktiski, kā Bībelē saka, ka burts nokauj, viņi var nokaut tā burtu, ja, viņi var sākt kaut ko pravietot stulbu un galīgi neiedzīgi. Tā saka, ja stāv rakstīts un nezinu, ko tur vēl un sāk, saproties, tur braukt iekšā cilvēku apziņā un faktiski samāja tā visu līdzsvar, ja, ienes vētu tur, ja. Ienes bailes, protams, ja tie pravietojumi tādi bailīgi un tā tālāk, nu, Es, jā, bet atkal vēlreiz saku, ja, teiksim, ir cilvēks, kas mācās pravietot Dievu cilvēks, un varbūt, teiksim, viņš ir ceļā uz tādu vairāk un mazāk jau zinām, jau labām iestrādēm, varbūt zinām profesionālismu, nu, uzturiet to kā kļūt nekas, nu, lai cilvēks pravieto, lai viņš cenšās darīt tālāk tās lietas. Nu, es arī esmu kļūdījies, nu, vai te jūs arī neesat kļūdījies, vai te nav bijis tā, ka te, Dievs man teica, ļa, visiem izstāst, vai ne? Paiet laiks un nekā, jā. Vilks pravietis, ja nu nav viņš vilks pravietis, viņš vienkārši, kā saka, emocionāli bijis salūt kristies tāds, ja uzšau gaisā, viss notiek, zvaigznīts lido, saprotiet, ja Dievs man teica, wow, viss notiek, nu, mīliet to cilvēku, nav problēma. Ja viņš runā par Jēzus Kristu un stāst par Jēzus Kristu, viņš ir mūsējies, nu, nav problēma. Tad sargieties, vestību pātraucēt, nodot sevi vai veltīt sevi šiem vilkiem, ja. Apēšanai, iznīcināšanai vai tā tālāk. Klausieties gana balsi, bet ir atkal otrs stulbums, es ļoti atvainojos. Es saskāros ar to 90. Gados. Redz, ir tīpaši, teiksim, konfesionālā vītā ļoti savdebīgi rieģē uz to harizmatisko vīdu bieži vien, kad nāk tie ugunīgi un dedzīgi, un tie pārliecināti, tie konfesionālā vīdi tā bišķiņ stūraināk un tā bišķiņ piezemētāk un klusāk. Tad, nu, es esmu sasapsēju tā, ja tu tāds atnāc, tu sāc tā kaut kā runāt, sēž viņš, ja, viņš tur kontaktē, lai tur būtu, vai tas ir īstais, vai tas ir pareizais, vai tas tur attiecīgi tā un šitā. Es domāju, mierīgi, tad, nu, tā ir komunikācija mierīgi, tu klausies ar sirdi, tu jau jūtīsi, ka kaut kas nav īsti vai kaut kā tam līdzīgi, bet es domāju vēl vienu lietu, ja nevajag uz cilvēkiem skatīties aizdomīgi, es domāju, tas arī nebūs pareizi. Vienkārši esiet atvērti atklāt, kāpēc? Nebaidieties, jūs esat gaismas bērni. Tums neilozīsies jūsos. Vienkārši esiet vaisietīgi no sirds viss, jā. Ā, nu, jā. Nu, es nokonstatēšu, ka tev nav Kristus, jā. Nu, ko tu saki par Kristus? Nu, nāc, jā, nāc, es bombas, jā, ienāc ganamā pulciņā, vai nekās, man atstāja to vilku raksturu un tā tālāk. Nu, jā, negrib, tad mums nekas kopīgs arī būt nevar, jā. Nepievienojieties, sargieties, tas nozīmē nepievienoties šiem plēsiem, nesadarboties ar tiem. Ziniet, skaudri, bet es pateikšu tādu vienu lietu, varbūt, ka, bet tā, nu, tā viņš ir, nu, grozi, kā tu gribi, bet nu nākās saskaties šiem te faktiem un vēl zinot to, ka otrā Jāņa vēstulē ir, teiksim, viens desmit tāds pāns un 11, jā. Ik viens, kas aiz 9. Pāns, ik viens, kas aiziet no Kristus mācības un nepaliek tajā, ir bez Dieva. Kristus mācība ir svaidīta mācība, ne vienkārši teorija, ne vienkārši zināšanas, bet tā ir svaidīta mācība. Kristus ir svaidītais. Ik viens, kas aiziet no svaidītas Dieva mācības un nepaliek tanī, jo kā svaidījums jums mācā, palieciet viņam, tur rakstīts, ja? Nepaliek tanī, ir bez Dieva. Tam, kas paliek šīm mācībā, svaidītajā mācībā, ir Tēvs un ir Dēls. Un 10. Pāns, ja kāds nāk pie jums un nesludina šo svaidīto mācību, tad neuzņemiet viņu savās mājās un nesveiciniet viņu. Ja kas viņu sveici, viņam dalī viņu ļaunajos darbos. Bet kas ir, un šitas pāns ir interesants, zin, kad es dzirdu, jo ka papiet, teiksim, man ļoti jāatvainojas, ja kā tas aizvaino, bet tāpat laikā tas ir fakts, ar tiem materiāliem, ar tiem faktiem, ar kuriem es operējos attiecībā uz Romas katoļu baznīcas to visu virtu, teiksim, tā to galveno centrālo vietu, ja, kas ir Vatikāns un tā tālāk, un tagad arī materiāls, es pēc tāds interesants, ja. Man ir pārsteidzis, es nezinu, vai reiz gadā vai kā, bet es redzēju jau šos dokumentālos skatus. Vatikāns ir atvērts visu reliģisko pasaules reliģisko sistēmu vadītājiem, ja, un sasveicinās ar viņiem. Tu gribi teikt, ka tas budists vai tas hinduists vai vēl kaut kas tam līdzīgi, viņš sludina Jēzus Kristus, viņš sludina to svaidīto mācību. Kāpēc tad tu atver durvis un laid viņu savā mājā, ja Bībelē savu skaļu gaišu nesveicin pat viņus, nerokojies ar viņiem un neuzņem viņu savās mājās, ja? Jo, kad ja tu viņu sveicini, tu ņem dalī viņu ļaunajos darbos, ja? Nu, taču būsim atbildīgi šajā ziņā, ja?
Vispār pēdējo dienu laiks, jā, nu, faktiski parāda to, ka mēs nedrīkstam būt naivi un mēs nevaram būt akli. Tikai tāpēc vien, ka tur ir kristīgi izkārti un kristīgi saukļu lozungi, bļodi nopucēt ļoti uzticīgi, jā, bet kad tu ies tajā bļodā iekšā, tu ieraudzīsi, ka varbūt nemaz tā nav. Jā. Jo reliģija liela meistari, kas faktiski bļodi pucē nepārtraukti un nopucē tā, lai būtu it kā uzticīgi un vispārējās lietas. Tā ir atsevišķa lieta. Nākamais, sargieties, tas nozīmē atdalieties vai novērsieties no šāda tipa sabiedrības. Un mēs tikko arī nolasījām, bet es gribētu bišķiņu varbūt nolasīt, tā kā tu vēlāk kontekstu runā par kokiem, kad mums viņas ir jāatpazīst pēc augļiem un tāpat to tad arī citreiz. Bet nezinu, nu, patīk šīs te psalmas. Pirmais psalms. Svētīgs tas cilvēks, kas neseko daži teksti, jā, seši panti. Svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam. Jo vēlreiz, ja kāds dod kaut kādas padomas, tad es saku vēlreiz, tad, ka mēs kāds kaut ko tur citiem no Bībeles vai kaut ko runājam, mums ir jāizsniet cilvēks sirdis. Nevis jādod vienkārši zināšanas par Kristu, bet jādod dzīvo Kristu sirdī. Viņa atziņas spēks. Sirdis ir jāizsniet. Jāiedrošina sirdis. Bezdievīgi padomas to nespēs. Tas tur, kā saka, smadzenēs tev būs nevairāk. Svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomu, bet staigā grēcinieku ceļus, nedz arī sēž paļautajā pulkā. Es domāju, interesanti, no sākuma viņš staigā, tad viņš... Tad bija... Nu jā, tur ir faktīs tā, ka iet, stāv un pēc tam sēž. Tas ir Krieva Bībelē vairāk pateicis. Ja? Nu, tā kā vienmēr sakot, tas ir process, tu esi apsēdies un nopunktējies. Jā, ja? Viss tad tu esi šeit, iestrēsi tarp viņam. Ja? Interesanti, uz kuriem tu ej? Labi, bet tam prāts saistās pie tā kunga baustiem, kas dienām un naktīm domā par viņu baustīm. Vēsiet savus domas uz augšu, lūk, kas ir moments. Jā, vai tu vilc praviet, ja ne, bet tu praviet, vai tu Dieva cilvēks, ja tu tāds esi, ja tu, teiksim, domā par Kristu, nu, kāda ir tava atziņa par Kristu, sāc runāt par Jēzu un tā tālāk. Es zinu vien brāli, kas it kā pārstāv kristīgas pozīcijas, it kā pārstāv. Es nezinu, gadiem es viņu zinu, es viņu pat par kristīgo radio vienā tādā reklāmas, tādā rulītī dzirdēju un tā tālāk, bet kad tu viņu sastop, viņš runā tikai par elu un šausmā. Tikai par elu un šausmām. Viņš visus brīdīm par elu un šausmām. Bet nekad es neesmu dzirdējis viņam liecību par Kristu. Es saku, kad tu beidzot sāks runāt par kristiem cilvēkiem? Ko tu visu laiku runā par tām elēm un šausmām? Ja? Nu, ko tas ved? Ja? Nu, labi, nu, tā, tās ir elas un šausmas un baigā bedi priekšā. Kur lai es eju tādā gadījumā? Kur? Nu, tad ir Kristus durvis. Ja? Nu, tā runā par Kristu taču. Ja? Mēs taču neesam Kristus evaņģēlī. Ja? Nevis elas kaut kādu dievu. Ja? Un tas cilvēks, jā, svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgam padomam, tas ir līdzīgs kokam, kas stādīs pie ūdens upēm, kas savus augus nes pareizā laikā un kam labs nesavīst. Visu, ko viņš dar, tam labi izdodas pareizā Amen. Laikā. Amen. Redziet vēl par to koku, ja es tā padomāju. Tur rakstīs tā, ka tas koks, ja viņš nenes labs augus, ja faktiski es tā saprotu, ka Dievs ir mežcirtējs un Dievs ir dārzkops. Tad, kad viņš ir dārzkops, viņš apgriež zarus, ja, bet to koku prom nemet. Ja, bet tad, kad viņš mežcirtējs, tad līdz pašiem pamatiem prom un čau un elas ugunīs iekšā. Ja. Redziet, bet tad ir jautājums, kas to dārzi sastādīs? Kas to dārzi sastādīs? Tu neizvēlies pirmā kārtām. Tu rakstīsi, ka mēs esam piedzimuši no augšas, ja? Mēs esam piedzimuši no augšas, no neiznīcīgās sēklas. No neiznīcīgās sēklas. Un no Dieva vārda, ja? No Dieva paliekošās neiznīcīgās sēklas. Tas nozīmē, bet tad ir jautājums, kur tā sēkla ir iesēta? Kur tā sēkla iesēt? Pirmkārtām kādā dārzā, svarīgi, lai tas būtu Dieva dārzs, un otram kārtām kādā vietā tajā dārzā. Un tu to neizvēlies. Pareizi, tev tur kaut kur es neizvēlos, būt pie katras, es neizvēlos. Tā ir vienkārši mana vieta, kur es esmu iedēstīts. Ja? Un viss, man tie jāražu augļi. Ja? Un ja tie kādam nodarīt, tad uz priekšu. Un tā ir katram no mums, mēs esam staigājoši, elpojoši dārzs. Ja? Un es domāju tā, ka mums vajag izaugt tā, jo man patīk, ka putniņi čivi, taču man patīk. Man ir žēl, ka pēc jāņem tur viss beidzās, vai ne, caur, tu retais tu kaut kā. Es tagad arī biju tur smukajās vietās, un tā tauga, es staigāju pa mēžu, sēž viens mēžu strastāts uz eglas zara, tāds jau vientuls, ja, un kaut ko tu pukšņi pie sevis. Bet tā, ka viņi ir pavasars, tad ir krūts tāds, ka tu viss piesaungo, vai ne? Un tā tālāk, nu labi, tas tā. Un līdz ar to tas man runā vienu lietu, nesatraucies par savu likteni. Galvenais, es iedēstīju Dievu dārzā. Ja? Galvenais, es iedēstīju, nu tad tie varbūt sāks grieztos savus zariņus un neražojošos. Ja? Tas arī sāpēs varbūt kaut kādā veidā, bet tā tu nesat augus pareizā laikā. Koks neizvēlās vietu, kur viņam augt. Ja? Viņu vienkārši kāds iedēst. Ja? Un tas nozīmē to, ja viņš iedēst koku, un ja viņš ir labais dārzkops, un vispār viņš ir šīs te lietas, kas ja, aprūpē, tad viņš ir ieinteresēts tev dārzā. Viņš ir tas, kas audzē tur rakstīts un tā tālāk. Tā kā vienmēr sakot, tur daudz lietas, kur mums nevajadzētu saskrīt. Vienkārši lietas notiek paši no sevis, tikai tāpēc, ka mums aprūpē dārzkops. Ja? Pat arī tad, kad mums apmēr tās ūdienas ļoti aprūpēs un mēs labi. Tad arī ražīt tikai pieaug, jā. Ražīt tikai pieaug, jā. Nu, svaidi. Ir austrumnieki gudrība, ja tu kā grib apmētāt tam mēslim, tev būs jānovērt savus rokas, jā.
arī taisnība. Jā. Bet mēsli laba lieta, es saku vēlreiz, nu, cik es esmu savā dzīvē piedzīvojis mēslis, jau tas tikai, kā saka, beigās laikam ir tomēr. Un galvenais, ka nav dusmas uz to, kas tos mēslis tam met virsū. Jā. Būtu tikai interesanti. Jā. To tik šodien nav galvēm. Ja tādi ir bezdīvīgie tie, kā pelavs, ko vieš aizpūš projām. Redz tie, kā pelavs, ziniet, ka tu runā pa pelavām, cik es tā saprotu, pelavs ir faktiski bez satura, ja? Pelavs ir kaut kas tāds, kas nekam neder, ja? Viņos nav kodoli, viņos nav vispār ne dzīvības, nekas viņos nav. Pelavs ir pelavs, bezdīvīgie pelavs. Vieš, kas tas ir, gars, ja? Kaut kāds gars viņus aiznes prom, viss cā, viņi prom, viņus vairs viņu nav, ja? Bet mēs esam graudi, mēs esam labā sēkli, ja? Mēs esam, mums ir būtība, mums ir kaut kāds kodols, mums ir kaut kāda jēga visā tajā, ja? Pelavs ir vieglas, ja tā nav dieva godības smaguma un svar, ja tāpēc mums tā apstākļu veidi dzenēts, viņas tur kā sāk aiziet kaut kur ne tur un viss aizpūšanas prom, viņa vairs nav. Tāpēc bezdievīgie nepastāvies tiesā, nezinu arī taisno draudzē grēcinieki. Tā tik grūti nākās iestāstīt cilvēkiem, kristiešiem, nu jūs taču neesat grēcinieki, nu beidziet šo terminu lietot, ja, nu taču beidziet, ja. Tā ir taisno draudz. Man ļoti patīk Joseph Spins, kas patiesi viņam liepa grēksūdzi. Viņš teica, ka mums jāiet pie grēksūdzi nevis izejot no tā, ka mēs apzināmies savu grēku, nevis izejot no grēkapziņas, bet izejot no taisnības apziņas mūsos. Tā ir cita pozīcija pavisam. Pavisam cita pozīcija. Nevis tas, ka tu esi zem likuma, bet tas, ka tu esi zem žēlstības. Tā ir cita pozīcija. Es negribu pazaudēt žēlstību no Dieva, draugu mīļa. Ja? Es nespēju pildīt likumu. Dievs ir tas, kas spēja notur man likuma robežos. Ja? Bet citādi nē, tad viss ir garām, tad ir pilnīgs bankrots. Ja? Jo tas kungs pazīst taisnot ceļu, bet bezdīgot ceļu šved uz postu. Nu, ja Jēzus Kristus ir mūsu ceļš, tad uz postu viņš mūs nevedīs. Jebkurā gadījumā mēs viņam esam izvēlējušies kā absolūtu lielumu savā dzīvē. Vēl kas. Protams, ja kad iet runa par to, lai mēs varētu būt droši, tad kur mēs sevi esam ielikuši un kur mēs sevi esam ieguldījuši, jau un attiecīgi, ja to jūs arī atpazīstiet, ja kā rokās konkrēti cilvēki liktenis stāv, ja atrodas, ja, no kuru vilki, nu kā rokās ir vilki, ja vilks pravieš, kā rokās, kam viņi seko, ko viņi sludina, ko viņi, kas viņi, kur viņi, ko viņi, kā viņi, ja. Es tomēr laikam gribu nolasīt to 91. psalmu, jūs viņu visu labi zināt, Glorija Koplanda viņu ļoti bieži sludina. Bet nu, nolasīsim un laikam, tad es arī droši vien beigšu. Katrā ziņā Dievam jānodod visu savu dzīvi, ja jūs vispār gribat, lai viss Dievs darbojās jūsu visas dzīves parametros un vajadzībās. Jo citādi, ja dzīve nav viņa rīcībā pilnībā, tad godīgi sakot tā viss tā klibojoši tādi un liet tā dzīve. Nu, viņš te jā, nu, pirmā Pētera, nu, tas jau zinā, visi to ir dzirdējuši, bet nekurā gadumā. Tad, nu, pazmojoties apakš Dieva varnās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā. Es domāju, ka pazmība ir tas galvenais starta punkts, ja mēs vispār gribam redzēt kaut kādā veidā tādu progresīvu dzīvi savā, nu, jā, tajā visā, kas mēs esam, kur mēs esam. Psalms 91, jā, kas dzīvo visaugstākā patvērumā, mīt visvaram nēnā, tas saka uz to kungu, mans patvērums un mana pils, mans Dievs, uz ko es paļaujos. Es saprotu, ka Dievs nav barā, ka telten kaut kāda vai vēl kaut kas tamlīdzīgs. Tas ir tā ir pils, ja. Un tas nozīmē to, ka pilī savs, tā ir stiprā pils, ja. To ir grūti iekarot, to vispār nevar iekarot nekādā veidā. Man dzīvi kaut kādā veidā iepakot pilī, kurā saimnieko pats pils saimnieks, ja, kur ir kā saka eņģeļi, kas kalpo Tev atbilstoši Tavā dzīvē. Un tur, ka bija tie trīs zvirbulīši, tie nebija zvirbuļi, bet kas tur sēdē, to bildi, bija tā trīs zvirbuļi. Es tā padomāju, tas vidējais, lai tam esam mēs pats katrs, vai ne, un tie divi eņģeļi, ja. Stāv tā saprotušies, viņa ir tāda nolēma, tas tur vēl. Jo viņš tev glāb, kā putno ķērāja cilvas un pasargā no iznīcinātāja mēra. Viņš tev ir sēdz ar saviem spāniem, zem viņa spāniem tu esi paglābs. Viņa patiesība ir tavs vairogs un bruņas. Viņa patiesība, ne tavējā. Jā. Tā tad jāiepazīst, ja es kristu kā patiesība, jā, nu, maksimāli jāpieauga patiesības apziņā un tā tālāk. Ja iet runa, ka viņš ir mūsu patvērums, ja tad faktiski, ja es pastījos ebreju valodās nozīmē, tā ir slēptuma no visāda veida fiziskām briesmām. Tā ir aizsardzība no visiem fiziskiem ienaidniekiem. Nu, ko tad var cilvēks man izdarīt pareizi? Tu nebīsies nakts briesma, nec arī būt, kas dievs kraida, nec mēr, kas tumsā liena, nec arī sērgs, kas pusdienā nomaitā. Nu, jā, būts, kas dievs kraida, nu, es ties pierakstīju slocu visādi šāviņu un tā tālāk.
Ja šo 1000 krīt tev blaks un 10 tūkstoši tev pa labu roku, taču tas tev neskars. Nu, kāds ir komentējis to, ka tev faktiski nu, kā saka, uzbrukums, jā, un tad tu tajā vidē esi, un tad tev 10 tūkstoši krīt vienā pusē, tūkstoši tur pa kaut pa otru pusi. Tiešām tu vēl skatījies ar savām acīm, redzējis, kā bezdie vien tiek atmaksāts. Tiešām to kungs esi mans patvērums. Visaugstāko es esmu sev izraudzījies par aizsardu. Nekāds ļaunums man nenotiks, nekādas nedien tuvojasies manai teltī. Jo viņš sūtīs man savus eņģeļus pasargāt visos manos ceļos. Nu, te ir daudzskatīti eņģeļi, kā minumas vismaz divi. Jā. Un viņi pavadīs arī mūsu ejot augšā māju, tad, kad mēs atstāsim šo te zemi. Nu, katram ir savu svīti, teiksim tā. Jā. Un es sakot vienu lietu, mēs visi esam karaļi. Tas nozīmē to, ka diviem būs pa maz. Ar diviem svargiņģeļiem būs pa maz, jā. Tā ir vesela svīte, kas tev sargā, jā. Neredzamā svīte, kas tev pavada kā karali. Jā. Mēs esam ķēniši priesteri, vai ne tā, vai ne? Super apzināties. Labi, tu viņus neredzi, viņi arī neatgāti varbūt īpašas par sevi neko, jā. Bet tu zini, ka tev ir Dieva sūtņi šeit, jā. Vēstnieši, eņģeļi. Un jau lielāk tev atbildība, tad tas ir točim. Tev būs arī vairāk tev eņģeļi. Nekur nenoslēpsies. Gribēju tik kaut ko pajokot, bet lai paliek. Ceru, ka kaut ko pateiks. Nekāds ļaunums tev nenotiks, nekāda nedien tuvojasies tavai teltī. Nu, mēs esam tā telts, mēs tajā dzīvojam. Jā, nu, redz, ko ir. Jā. Mēs esam ceļā. Telts ir tāds īslaicīgs, teiksim, apstur miteklis, jā, un attiecīgi. Nu, mēs ejam uz savām pilīm, ja tā, uz savām rezidencēm. Jā. Tāpēc, ka tiešām debesīs ir rezidence, ka katram no mums ir rezidence. Un skaistu ainavu, viss tas tur ir, tas ir atkal. Es par to runāšu vairāk rudenī, es tā ceru, ka tad, kad iestāsies rudenis, tad mēs tās lietas tā pamatīgi izķitāsim, tāpēc, ka ir tāds interesants lietas. Tie eņģeļi tev uz rokām nesīs, nu, tad tas nozīmē to, ka tu nenogūsi. Ja? Tev ir kaut kāds iekšējs pacilājums tāds, visu laiku darboties, rosīties, tu esi kaut kā tāds iedvesmots un tā, ja? Ka tavu kāju nepietrus pie akmens, tu sāpīgi neatsitīsies, ja tā izteities. Ja tevi vienkārši nespār visiem šiem šķēršļiem. Ja? Pār lauvām un rodziem tu varēsi staigāt, tu samīs jaunos lauvas un čūskas, ja? Tas nozīmē to, ka tev nebūs bailes. Nu, vienreiz, ja nu bradāt pa lauvām, iedomājies, tu bradā lauvas guļ, vai ne, un tu te bradā, viss izsalkušas un tā, tu bradā, mierkārši, tu ej, vai ne, tu neko, viņš pat tev neredz un nejūt, jā. Pēc čūskām vispār nerunāsim, jā. Tādēļ, un te ir 14. Pāns, kas ļoti izšķir visu, jā, paskaties, jā, tie visi ir apsoļi, tev tas, un tas, un tas, un tas, viens vienīgs svētības, bet 14. Pāns izšķir visu. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu, es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu, kas ir patiesība, protams. Nu, redz, un līdz ar to tas ir izšķir, ja man vajag pieķerties viņam, ja mēs esam virspusēji savā kristietībā, ja mēs esam tikai tādi virspusēji viegli tādi svētdienas kristieši, ja, nu, tas negarantē tev šī īsta lietas. Es svētījies un es pilnībā nodevies Dievam, ja, un tad attiecīgi viņš nes atbildību par 400 pānta realizāciju. Ja. Tādēļ, ka viņš mani stipri pieķēries, es viņu izglābšu, es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Kad viņš man piesaukst, es viņu paklausīšu, es viņam esmu klāt bēdās, es viņu izraušu no tām un celšu godā. Wow! Es viņam došu ilgu mūžu un parādīšu viņam savu glābšanu visās dzīves sfērās, visās no līdz, visās dzīves sfērās glābšanu. Jā, tā kā es domāju, ka faktiski sirds ir jānodod mīlestības rokās. Dievs ir mīlestība un vilki to, protams, nedaļ. Jā. Viņi neprot mīlēt un tas naids agrā vēl, ja šīs te augles negatīvais līdīs no viņiem ārā. Tā kā tu zināmā veidā viņiem nepiekritīs vai zināmā veidā sāks ar viņiem kaut kādā veidā iebilst vai dos citus argumentus vai kaut kā. Būs iekšējā reakcija augles, vienkārši smirdīgs augles iznāks ārā un attiecīgi cilvēks varbūt sāks kašķieties un ņemties tur un vispārējais. Un tu jūtīsi, ka tur aizstāv vienkārši riebīgs gars un tā tālāk. Jā. Tāds nepatīkams lietas. Es varu vēl turpināt, lai tu man nevajadzēs turpināt, lai paliek. Jā, ka mēs runājam par to, ka mums jāsargās no farizēja mācības un no viņa liekulības, ja tas tiek salīdzināts ar augu. Un es saprotu, ka augs ir kaut kas tāds, ja kas pārkāp savus robežus. Pārkāp robežas, ja viņš gāžās pāri un būtībā ir robežas brīvībai, kurā vietā mēs varam darboties un dzīvot. Un kaut kādas idiotiskas tendences, ja mūsos ir, piedod par šo vārdu, ja, bet kaut kādas tāds nesavaldītas tendences iet pāri savu noliktam, tā teikt, ietveram. Ja. Tāpēc viņš saka,
Tad mēs ieteicam ikvienam starp jums tā žēlstības vārdā, kas man dot netieties pāri noliktam, bet censties sevi apvaldīt saskaņā to ticības mērķi, ko katram Dievs piešķirs. Ārpus tā būs vienkārši problēmas un ilceklis, jā. Nu redz, tā kā jāzina savu vietu, jāzina, kur tu esi iedēstīts, jāzina savas dzīves darbības, tā teikt, robežas, jā. Atbilstoši viņas jārespektē, bet ja Dievs tev pats ir nākamā godības pakāpē, viņš saka, ka viņš cels godā, tas nozīmē to, ka tava ietekmes sfēra vienkārši palielinās, jā. Palielinās tavas brīvības robežas un tā ir interesanta lieta, jā. Un es teikšu tā, brīvība nav telpas jēdziens, brīvības ir izjūtas un pārdzīvā jēdziens, jā. Tā ir tādā veidā tveram, jā. Nu labi, es likšu punktu, dosim nākamā vārdu, tā dzintinām drīz vien, bet, nu jā. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, kungs, es tev pateicos, kungs, ka tu esi runājis, ka tu esi vēstījis, ka tu esi apskaidrojis, ka tu Dievs kaut kādā veidā mums esi iedēstījis jaunas atziņas, Tēvs, un jaunas saprati par lietām. Paldies, Dievs, kungs, ka mūsu patiesība nav apdraudēta, ka mūsu patiesība ir Dievs, kungs, tikai pieaugusi, ka mēs to esam satvēruši un ka mūsu argumenti, Dievs, kungs, ir stabili un spēcīgi, Dievs. Paldies Tev par visu to. Paldies Tev, Dievs. Paldies, kungs, ka Tu mums dod gudrības un atklāsums garu. Un kad mēs esam apgaismā tik lielā mērā, ka mēs redzam vairāk nekā vienkārši fiziskās acis spēj redzēt, Tēvs. Es Tev ļoti lūdzu, lai mūsos ir vienkāršība un lai mūsos, Dievs, kungs, nav stulbs nevajadzīgs aizdomīgums, Dievs, kungs. Es ļoti lūdzu, lai mēs viens uz otru skatāmies veselīgi. Un tad, kad mēs atpazīstam, ka tie nav mūsējie, tad Dievs mums vienkārši neiet kopā ar šiem cilvēkiem, Tēvs, Jēzus vārdā. Es Tev ļoti lūdzu, kungs. Es Tev ļoti lūdzu, Kristus vārdā, par to visu. Es lūdzu. Ir te kāds cilvēks, kas gribētu tomēr glābties? Kur jo, nu, kas grib pieņemt Jēzus Kristu par pestītāju kungu glābē? Man liekas, ka te bija viens cilvēks, viņš jā, uzmu kā tur bija. Viņi ir aizgājis, jā? Jā. Viņi vispār ir aizgājis, jā? Jo, es varbūt pieminēju to skatos, tad būtu cilvēks, viņš tur bišķiņ kā sarosījās un nepatīk, varbūt tas ir. Nu, labi. Te visi glābti, jo visi ļoti dzīvi, jā? Visi smažo, visi ir izgaismāti. Nu, tad labi, lai dzintres mums tad pakalpo. Atbilstoši. Pirms jūs tev gribu atvainoties, es tur tā ielecām slimojušām avīm, nu, īstenībā es nezinu statistiku. Vienkārši, man tētiem bija aitas, un viņam kaut kā negā, viņš mūžam slimoja, bet es domāju, viņam nepatīk mitrums, un tur vienkārši bija drīzāk apstākļi, tā kā es pēc tam sakaunējos, domāju, kur tu te sēdu. Man ir arī... Vien dziesmiņa, viņa ir varbūt visdīvainākā no manām dziesmiņām, par ko viņa ir, es pats nezinu, par ko viņa ir, bet viņa nosaukums ir mazais lau. Šī dziesmiņa ir tāda, kas vienkārši tā pie manis atnāca, burtiski tā tiešā veidā, un es tur neko nepārtaisīju. Es vēlāk tagad pieliku drusku vārdus klāt, bet es pat nezinu, vai es to dziedāšu, droši vien nedziedāšu, jo es viņu centos uzlabot, un tas parasti galīgi vairs nav tas. Vienkārši noklausies, varbūt tev tur kaut kas ir, varbūt man tur kaut kas ir. Mazais lauva, mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām, klusi brien paseklo upi, skatās zvaigznes kaut ko dzied. Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām, klusi brien paseklo upi, skatās zvaigznes kaut ko dzied. Kur tu iesi, mazais lauva, vai tev nemaz nenāk miegs? Tavas ķepiņās ir slapjas, bet tev acīs savāds miegs. Mazais lauva, pagaidi tev, gribu kaut ko pavaicāt. Kāpēc nenogursti staigāt, kā tu zini, kur tev iet? Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām, klusi brien paseklo upi, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām,
Klusībiem pasako lupī, skatās zvaigznēs kaut ko dzīvi. Pastāvstījā mazais lauva, visu nesaprātu es. Mīlestību, cerību, ticību viņš meklētījāt. Patiesība, ceļš un dzīvība ir, kas vada to. Virziens, kurā iet, nav svarīgs, ja tev krūtīs dzīvās sirds. Mazais lauva, mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām. Klusībriem pasak lūpi, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Mazais lauva, mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām. Klusībriem pasak lūpi, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Stāstījā vēl kaut ko lauva, ka man būtu jāmirst sev. To es tiešām nesaprātu, varbūt teica savādāk. Tālāk devās klusi smaidot, viņš tāds savāds neparasts. Tomēr nakts ir pārāk tumša, nevaru tam līdzīt. Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām. Klusi priem pasak lūpī, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām. Klusi priem pasak lūpī, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Mazliet pagaidīs saidu, es sevī tukšumu. Tumša nakts rimst klusies šlēksti, lauvēnam prom aizējot. Manas šķirts šķiet klusi raudot, aicinājiet viņam līdz. Lauva šajā tumšā naktī patiesību redzēt spēj. Mazais lauva, savām mīkstām ķepiņām. Klusi priem pasak lūpi, skatās zvaigznēs kaut ko dzied. Mazais lauva, es ar tevi kopā iešu mūžībā. Bridīsim mēs seklo upi, debesis mirds augstumā. Mazais lauva, es ar tevi kopā iešu mūžībā. Bridīsim mēs seklo upi, debesis mirdz augstumā. Tā vienmēr ir tava izvēle. Vai tu sēdi, skaties, un ja tavs sirds ir Jēzus balss aizkustināta, pat ja tu visu nesaproti, tu vari viņam jebko pavaicāt, un tu vari iet līdzi kopā ar mums. Tiem, kas ejam, vai mēs varbūt esam brīžiem kā muļķa aitas, vai mēs esam mazi lauvēni, nāc parāvumi, viss būs pa īstam.